Kokadēļu grīdu, kas soļus un bumbu atcitienus Madonas pilsētas vidusskolas sporta zālē bija uzskaitījusi ilgāk nekā 50 gadus, nu nomainījis mūsdienīgs sporta zālēm piemērots grīdas segums. Mācību vides uzlabošanas projekta ietveros līdz nepazīšanai pārvērties viss sporta zāles korpus. Veikta telpu pārbūve, izveidojot papildus divas ģērbtuves, sporta inventāru noliktavu un atsevišķu sporta skolotāju istabu. Sporta skolotāji varēs sagatavoties un darboties, izmantojot jaunu kabinetu ģērbtuves. Zālē ir padomāts par skaņas izolāciju, par segumu, par inventāra izvietošanu. Skolēniem būs pieejamas vairākas ģērbtuves. Balkons ir skaņu izolēts, trīs atšķirīgas funkcionālas zonas. Sportot zālē būs parocīgi visiem. Kopā mums izdosies netraucēti darboties. Otrā stāva līmenī atjaunota trenažiera zāle, izbūvēta aerobikas zāle un stiklota aizsargsiena, kas nodrošina skaņas izolāciju un dod iespēju zālē notiekošo vērot no augšas, lai uzlabotu telpu akustiskās īpašības, izbūvēti akustisko paneļu griesti. Mēs visi zinām, ka sports un fiziskās aktivitātes, tas ir priekšnosacījums mūsu un bērnu veselībai un tā vide, kurā to apgūst, tos pamatus mēs apgūstam, arī ir ļoti, ļoti nozīmīga. Būvdarbi vidusskolā, kurā mācās vairāk nekā 1000 skolēnu un strādā 102 pedagogi, notiek projekta vispārējās izglītības iestāžu mācību vides uzlabošana Madonas novadā ietveros. Būvniecības darbi šeit iecerēti 6 kārtās. Madonas pilsētas vidusskolā ir noslēgušies sporta zāles būvniecības darbi, un šobrīd Valsts būvniecības kontroles birojā ir iesniegti dokumenti, lai tātad pārbaudītu un akceptētu jau šī projekta, lielā projekta posma izpildi. Protams, šai skolā darbi pat turpināsies, jo priekšā ir gan multifunkcionālā korpusa izbūve, kas ir uzsākta, tāpat arī tiks rekonstruēti mācību korpusi. Šī ir tikai daļa no Eiropas struktūra fondu projekta, kas notiek Madonas pilsētā. Pie brīnišķīgām telpām ir tikus arī Madonas valsts ģimnāzija. Gaidam tikai to attālinātā mācību procesa beigas. Jo īpaši to gaida paši skolēni, tostarp Kārlis un Dagnie, kuriem šis gan esot pēdējais mācību gads šajā skolā, taču prieks par būvnieku paveikto neizmērojams. Vecā sporta zāle bija ļoti vecu grīdas segumu, kas tagad ir nomainīts uz ļoti sportam piemērotu segumu un pa ģērtuvēm runājot ir no vecajām, senajām, kas pēcāk bija ļoti nērtas un saspiestas, tagad ir pārdomātas ar dušas telpām un ar skapīšiem. Patiešām esmu pārsteigts, es negaidīju šādu iznākumu. Zāle ir tiešām plaša un arī akustika ir citādāk nekā iepriekš. No skolotāja runātā knapi varēja kaut ko dzirdēt. Arī, kas iepriekš bija tāds, kas man nepatika, piemēram, ģērbtuves ventilācija un tas ir, ka, piemēram, ventilācijai vajadzēja vērt vaļā logus un tagad šķiet, ka tur viss ir tik sakārtots. Arī siltums, kas iepriekšējā sporta zālē, bija ļoti, ļoti sliktā stāvoklī, jo ziemā viņas telpas bija vēsas un sākumā diezgan negribējās sportot tādā augstumā, bet tagad, kā ir uzlabota apkurināšanas sistēma, būs ļoti ērti un viegli sportot. Kā atklāja skolas direktora Inese Strode, jau noslēgta vienošanās par basketbola mačiem starp būvniekiem un skolas saimi. Vien ierobežojuma dēļ tos pagaidām nācies atlikt. Tās liecina, ka paveiktais gandarīja gan pašus būvniekus, gan tos, kuri zāli izmantos. Mēs esam ieguvuši jaunu, skaistu zāli. Viņa domāta kā pamata bāze, sporta zāle skolēniem, Madonas pilsētas vidusskolēniem. Arī tiek veiktas interešu izglītības nodarbības, iesaistīti vecāki pēc darba, atnākt kopā ar bērniem un apmeklēt šo zāli un būt aktīviem arī vakaros. Tāpēc ieguvēju būs ļoti daudz. Pirmās kārtas kopējās izmaksas bez pievienotās vērtības nodokļa sastāda teju 930 tūkstoši eiro. Būtiski, ka projekti ietveros darbi uzsākt arī pie stadionu pārbūves un teritorijas labiekārtošanas, paredzot starp skolu un stadionu izbūvēt stacionāras tribīnes. Tiesa augstuma un būvniecībai nelabvēlīgo laikapstākļu dēļ tur noteikts tehnoloģiskais pārtraukums. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.